Dziesmu svētki nav iedomājami bez dejotājiem, dziedātājiem un arī pūtēju orķestra. Pūtēju orķestra diškoncertā, kas dziesmu un deju svētku laikā notiks Esplanādē, piedalīsies arī pūtēju orķestris Tukums. Lai gan orķestris Tukumā darbojās ilgāk par pusgadsimtu, viņa dalībnieki ir gados jauni cilvēki. No 55 dalībniekiem 30 ir jaunāki par 18 gadiem. Mēs runājām ar pūtēju orķestra pieredzējušākajiem dalībniekiem, lai uzzinātu, kāpēc gadu gadiem viņi vēl joprojām ar sirdi un dvēseli gatavojas dziesmu svētkiem. Nu, super, nu tā kopības sajūta, vai ne? Kaut kas liels notiek un nu, kaut kāds svētums varbūt tam visam ir tā kā apakšā. Un, nu, tu jūties iekšā, tas savādāk nekā pie televizora skatīties, tu esi tā kā epicentrā. Es esmu vienmēr abrīnojis un turpināšu abrīnot zem viena diriģenta rokas, ka tik skaisti var spēlēt tik ļoti daudz muziķi. Un tāpat dziedātāji un dejotāji arī. Jo tās ir mūsu Latvijas tautas tradīcijas jau ļoti senas. Bet lai nokļūtu līdz kopkoncertam, vispirms ir neskaitāmi mēģinājumi. Faktiski darbs ir 98%, talants ir 2. Jā, jo mēs bez darba neko nevaram. Lai arī orķestrī spēlē, lai arī meitenes, pūšana tomēr lielokoties esot vīriešu padarīšana. Un tam ir vienkārši izskaidrojums. Tur jau bez variantiem veči iet uz pūtējiem, nu, jo, nu, kur tad meitenes iet uz klavierēm, uz vievalēm, veči iet uz pūtējiem. Tukuma orķestra pastāvēšanas epicentrs ir Tukuma mūzikas skola, un no turienes arī mūziķu pamatsastāvs. Māris kādreiz bija mans skolotājs, tagad vairāk draugs, tā kā tā teikt, jā. Nu, jā. Ja kādreiz Māris mācīja, tad tagad mēs kopā strādājam, atpūšamies, daudz spēlējam. Spēlējam ne tikai orķestrī, bet arī citādos pasākumos, kur nu mūs aicina visur. Šis tie gadi nospēlēt, tas ārpēc jau, ja tā padomā. Ko sievsā? Nu, ko sievsā? Nu, viņš pieradusi, viņš saka. Nu, citiem ir tālbraucie jūrnieki, mēs mazāk pazūdām. Otrajām pusēm jārēķinās, ka vīri pazudīs arī pa dziesmu svētku laiku, kad ne tikai pašiem jāspēlē, bet jāskatās un jāklausās, ko dara citi. Tas lielais bonus, kad tajos lielajos dziesmu svētkos mēs daudz no malas varam paskatīties un kā skatītāji izbaudīt. Tā kā nav tā, ka visu laiku jāspēlē. Mēs spēlējam citur mazāk mežparkā. Tukuma pūtēju orķestrs arī turpmāk saglabās savu pozitīvismu un spilgtumu, jo lai gan jaunai paudzē vēl tālu līdz dziesmu svētkiem, viņiem ir lieli plāni. Vai jūs paši kādreiz gribētu piedalīties dziesmu svētkos? Jā. Kāpēc? Tāpēc, ka es gribu... Es negribu... Es gribu paplāst.